Jā, nu, pēc ilgiem, ilgiem laikiem. Jā, šoreiz latviešu valodā, pat cik tas, man liekas, vairāk ir latviešu audience. Tā izved zirgiem sienu. Un tā domāju pie sevis. Es bieži runāju ar sevi. Es ceru, ka es neesmu. Nu, es esmu traka, man ir spēļmantiņas daudz. Dzīves spēļmantiņas daudz. Un es runāju ar sevi. Atnāca tāda atziņa, man liekas, ar ko es iegūvu savos 4 gados, nu jau Latvijā, nu vai šis ir 4. Gads, jā, 3,5 gados, par zirgiem un zirgu īpašumu un zirgu kā savu īpašumu. Tādā ziņā, ko es tā kā iemācījos arī, vai ar ko es gribētu padalīties, kas man liekas ir vērtīgi, jo Latvijā tāds viedoklis varbūt tik ļoti nav, vai tā ir stigma pat par to. Un tad apmēram tā, tas ir, ka dažreiz ir jātnieks un zirgs, un varbūt tas zirgs viņam pieder, nu lielākoties tas ir tiem, kuriem pieder zirgi, un viņiem nestrādā tā kopējā sadarbība, jā. Tas nozīmē, tas, viņi cīnās viens ar otru, viņi nevar tikt uz priekšu. Varbūt ir bīstamas situācijas un cilvēks, kā tas saka, obligatory, tādas apziņas dēļ grib to zirgu paturēt un saka, ka mēs taču izcīnīsimies un tā. To mums liek filmas un grāmatas un citi cilvēku stāsti. Par to tā kā domāt kā labu lietu, ka tu ar savu zirgu vai cīnies. Jā, jo kuram nepatīk tas stāsts, jā, meitene ar ērzeli, baigo attiecības sataisa, ne tāds attiecības. Nu, un viņa viņu izglābj, un tagad viņa brīnišķīgi strādā kopā. Un tikai viņa var viņu jāt. Nu, kas ir forši filmā, un kas forši ir tā idejā, bet par lielam tas ir toksisks attiecības ar savu dzīvnieku, kas nav tas labākais, es domāju. Un tādā brīdī vajadzētu pieņemt to drausmīgu grūto lēmumu no tā zirga atvadīties, viņu nodot citās rokās un varbūt meklēt citu. Vai jāšana skolā, vai kaut kur tam līdzīgi, vai īrēt zirgu un meklēt citu kompaņonu. Un varbūt, ka tas drīzāk atvedīs tevi pie tā, kā to gribēji sasniegt. Man pašai stāsts ir, ka tikko atbraucu Latviju, mēs bijām pirms es braucu noskatījuši brīnišķīgu tādu manu sapni pārsvarā lielu melnu zirgu. Latvijas braucamais, es viņu decembrī pamēģināju. Nu, visi tie sīkumi ir tie sīkumi. Mums, godīgi sakot, neiznāca. Un es ļoti, ļoti, ļoti pārdzīvoju, jo tā attieksme bija drausmīga. No visām pusēm gandrīz vai. No tie, kas mani zināja, tie mani zināja un tam līdzīgi. Bet, nu, tas bija diezgan šausmīgi. Un es nevienam nevēlu nekad pat tiem, kas varbūt daļai iespaidīt, ka zirgu tā darīt, nevēlu to arī darīt. Bet, nu, es nopirku ērzeli, nepērciet ērzeli, ja jūs viņu nezināt. Jā, bet es biju domājis, ka viss okei. Un es domāju, ka būtu arī viss okei ar manām šīs dienas zīnāšanām. Es domāju, ka mēs tiktu galā. Bet es tikko biju atgriezusies Latvijā. Pilnīgi jaunā vidē, pilnīgi citi kultūra un jāšana standarta un, laikam, zirgu standarta arī. Tagad es zinu daudz labāk, nu, jau man ir 9 zirgi. Ieskaitot kompaniju un bebīti. Es esmu tikus tam pāri. Ar grūtībām, ar pēc ilgiem gadiem, es esmu tikus tam pāri, un tā īsti vienalga jau ir par to visu pasākumu. Bet laba atziņa bija, ka pēc nedēļas, bišku vairāk, es no viņa tik vaļā. Es viņu atdevu atpakaļ saimniecē un zaudēju par to naudu. un man nolamāja pa labu pa kreisi, bet es no viņa tiku vaļā. Un to naudiņu, kas bija palikusi pāri, es ieliku vienā no labākajiem zirgiem, kas man vispār ir stāli, un tā ir Bigi. Jā, un tagad visi, un tas ir fantastisks zirgs, jā. Un tā mācība ir par to, ka
Jā, es varēju... Tas zirgs man ielika slimnīcā. Es varēju no slimnīcas iznākt ārā. Un turpināt cīnīties, un ar viņu izcīnīties, un vilkt, un pāri iejāt, gandrīz vai atkal iebraukt. Jo tas, man likās, bija tas, nu, pēc šiem mēnešiem tas zirgs ar jauno saimnieci brauca brīnišķīgi sacensībās vai parādē, vai kur bija. Un viss notika, ja? Un tad beigās bija tā, vai es viņu atdevu atpakaļ saimniecei nedēļas laikā, es sapratu jau, tā kā es viņu iekrāvu trailerī, ka šitas nebūs labi. Beidzās arī nelabi, bet nu, nu jau smadziņu problēmas ir beigušās. Bet beigās tas lēmums viņu atgriezt man noveda pie labākā iznākuma. Zirgam bija labi, viņš tika pie jaunas saimnieces, kas viņu dievina un ar viņu darbojās, un viņš visu dara, un viņš ir super foršs. Ja? Un es tiku pie brīnišķīgu zirgu, ko man īstenībā sākumā arī vajadzēja. Tikai es biju iedomājusies, ka man vajag to zirgu, bet izrādās, man vajag pavisam ko citu. Un jāticis savai iekšējai juškai, nevis savām acīm tik ļoti. Un tas dažreiz nozīmē paņemt zirgus, kurš domā, ka nu, ne tev viņu vajag, ne tu viņu gribi. Ja dažreiz tie zirgi, kurus tu baigi gribi, beigās neiznāk tik labi. Un es visiem iesaku paskatīties savām attiecībām, vai ja tu, nu, kāds beigās iegādājās zirgu un jūt, ka nav labi. Ja? Cits ir, ka ir grūtības. Ja, man arī tagad ir 4-gadniece, ļoti forši 4-gadniece, viņa turēt jaciņā, ja šodien mēs diezgan pastrādājām. Un, protams, ka 4 gadi zirgam jaunu, lielu, spēcīgu, mums ir mažas problēmas, bet lielākoties viņi ir brīnišķīgi. Ja? Un es to arī jūtu no viņas un viņa jūtu no manis. Un ir jāskatās uz to vairāk nekā uz to, vai tev ir ot, jācīnās. Un visvairāk, kas man aizskāra, bija, ka es sazinājos ar to tā zirga jauno saimnieci. Viņa tā īsti nesaprata to situāciju, nebija izstāstīta. Es izstāstīju pēc tam savu situāciju. Bet viņa teica, ka pirms viņa saprata situāciju, ka zirgs nav manta. Viņu nevar paņemt un tad fiksi atdot. Un jo vairāk un vairāk es ar viņiem darbojos, jo vairāk saprotu, ka tas ir daļēji ļoti aplami. Jo kāpēc tev palikt attiecībās, tāpat kā ar, jā, ar cilvēku attiecībām, kāpēc tev palikt attiecībās, kas tev potenciāli ir ļoti bīstamas, un kas tev nepadara laimīgu, un kas tev nodara vairāk skādi nekā labumu. Jo varbūt, ka ja tu no tām attiecībām tiksi ārā, tad tam cilvēkam, kur tu aizdod projām, vai zirgam šajā situācijā, tam zirgam, kur tu pārdod, vai aizdod, vai ko, viņš nonāks daudz labākās mājās nekā pie tevis. Un tas, ka tu viņu aizdod, pārdod un tā tālāk atbrīvojies, atbrīvo vietu kādam citam zirgam atnāk pie tevis. Un varbūt, ka šis ir zirgs, kur tu visu laiku mēģināji dabūt. Un ja tu to vietu neatbrīvo, tad gan tam zirgam, kas ar tevi nesastrādās, gan tam zirgam, kas neatnāk pie tevis, un tev galvenokārt neiznāk laba sadarbība, neiznāk dabūt to. Ja? Un es domāju, pilnīgi absolūti normāli ir atgriezt zirgu pēc mēneša, pēc tam, ka tu esi nopircis, to dara Eiropā, to noteikti dara Lielbritānijā, jums nesaskan, jūs atgriežat. Un es domāju, kā īpašniekam, kur tu esi pārdevis savu zirgu, tu labāk paņemsi to zirgu atpakaļ, nekā skatīsies, kā viņš nu, nesadzīvo. Ja? Un nevar sasniegt savu pilno potenciālu pie tā cilvēka, pie kā viņš pašlaik ir. Tā vismaz es domāju. Ja? Bet nu atkal tas nav mans biznes. Nu, mans biznes ir zirgi. Savādākā veidā. Bet tā ir ar jebkuru lietu, ko es varbūt aizdot dot projām. Ja nespatīk, nedaru, tad viņai jābūt iespēja atgriezt. Es cerams, ka tādā pašā stāvoklī, kā tu viņu paņēmi, tas dažreiz nav iespējams. Zirgi dzīvnieki saskarās ar stresu un tam līdzīgi. Bet nu jā, tāds pārsvarā man atziņa, ko jau es ilgi gribēju padalīties ar visiem. Varbūt, ka viņi ir tādās attiecībās ar cilvēku, varbūt tādās attiecībās ar kādu suni. Suņiem vēl trakāki.
Suņus liekas, tu paņemsi un tu nekad nedrīkst viņu dot projām. Nu, tur es pat neeju iekšā. Jā, bet ar zirgiem, zirgi, diemžēl, ir tādi, kurus pārdod bieži. Jā, un tas ir normāli. Jā, audzētājs pārdod vai aizdod cilvēkam, kas viņu iejāja. Cilvēks, kas viņu iejāja, iedod citam cilvēkam, kas viņu tālāk iejāja. Un tad viņi iedod sportistam, tad sportists iedod pēc karjeras vēl vienam sportistam. Tad sportists pēc karjeras iedod viņu kādam citam, ar ko strādā to zirgu. Un tad beigās pensijā viņš aiziet pavisam kaut kur citur. Ja? Viņi ļoti bieži maina vietas un viņi ļoti labi adaptējas pie citām vietām. Citi labāk, citi sliktāk. Citi zirgi man ir pusotru gadu, kamēr viņi iejūtās kārtīgi. Citi iejūtās tikko kā viņi sperta kāju. Un mēs mēģinām darīt visu, ko mēs varam, lai katram zirgam pielāgoties, cik mēs ļoti varam. Nu jā, bet tā kā tā, ja tu esi tādā vietā, tu sapņo, ka tev būtu cits zirgs, ar kuru tu varētu darīt tās, nu, diezgan vienkāršās lietas, tad tev jāpaskatās, vai tev jābūt ar šo zirgu. Nu, protams, visas tās ir tavās iespējās, budžets un viss tam līdzīgi un tā tālāk, bet es domāju, labāk ir meklēt izeinoši no tās situācijas, nekā viņā palikt. O tā! Davai, čau! Palieciet laimīgi un izbaudiet savu zirgu.